Re, viss ēters ir te! Šobrīd Latvijā debesis ir nomākušās, rīts ir augsts, gaisa temperatūra daudz vietu Latvijā pazeminājusies līdz -4, -6 grādiem, bet dominē lēns austrumu virziena vējš. Un dienas laikā arī mākoņu debesīs būs daudz, dažviet arī nokritīs pa kādai sniega pārslē, bet kopumā valstī šī diena aizritēs bez lieliem nokrišņiem. Gaisa temperatūra +1, -5 grādi un arī dienas laikā vējš būs lēns līdz mērens un pūtīs no austrumu puses. Rīgā šī diena aizritēs bez snikšanas, gaisa temperatūra dienā būs ap -1, -3 grādiem un uz vakara pusi tā nedaudz pazemināsies un būs ap -3, -4 grādiem. Arī tālākajās dienās Latvijā vēl pieturēsies sals, ceturtdien tikai dažviet sagaidīsim nelielus nokrišņus, bet piektdien gan daudzviet Latvijā ir gaidāms gan sniegs, gan arī slaps sniegs un vietām veidosies arī sniega kārta. Sniegsegas biezums palielināsies par 1 līdz 4 centimetriem, līdz ar to arī turpmākajās dienās autovadītājiem ir jābūt īpaši uzmanīgiem. Gaisa temperatūra naktī uz ceturtdienu būs -1, -5 grādi, dienā +2, -3 grādi, bet piektdien naktī +2, -5 grādi. Un tāda pat gaisa temperatūra gaidām arī dienas laikā. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī tālākajās dienās ir gaidāmas neliels sals valsts lielākajā daļā, bet vietām valsts rietumos un arī valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra nedaudz arī paaugstināsies virs 0 grādiem, līdz ar to tur iespējams atkusnis. Bet tā kā gaisa temperatūra gan naktīs, gan dienu laikā vēl svārstīsies, tad jā, uz ceļiem daudz viet var veidoties arī aplidojums. Un vēl uz ūdens tilpēm arī turpinās ledus veidošanās, bet vēlos atgādināt, ka uz ledus atrasties ir bīstami un uz tā noteikti nekādā gadījumā